Mira, a ti exemplo, o exército ministro, até o segundo salário. Slimību profilaks un kontroles centra veselības veicināšanas departamenta slimību profilaks nodeļas vadītājs Alvīds Jelmakers. Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārsts un bērnu neonatologs dr. Renāts Sinteke. Māte no Kolšteina, grupas atzīmā Solis. Un Liena Sebe, māma un Latvijas nacionāla teātra aktīva. Un kā pirmajam vārdu šodien dodu mūsu ministram veselības, lai atklātu pandēmiju. Cienījamie mediju pārstāvji, dāmas un kungi. Par smēķēšanas izraisīto kaitīgo ietekmi veselībai runāts daudz. To nepagurstoši stāsta ārsti, brīdinot par sirds un asins kā arī onkoloģisko saslimšanu riskiem. Par to mēs dzirdam runājam skolotājus un arī bērnu vecākus. Tomēr bieži bērnu vecāku paši cieši no šī veselības atkarības, kas ir divkārši, jo nereti tiek smēķēts savu tuvinieku un līdzcilvēku klātbūtnē. Diemžēl pasīvā smēķēšana ir ļoti aktuāla problēma. Tāpēc mums jādara, lai panāktu smēķēšanas problemātikas samazināšanos līdz minimumam. Pieaugušie, kuri smēķē bērnu klātbūtnē, faktiski nolēmi savu bērnu nākotni dažādām saslimšanām. Savas veselības kaitniecība ir katra paša rūpes un atbildība, bet līdzcilvēku, jo īpaši bērnu veselības postīšana, tas jau ir noziegums. Slimību profilakses un kontroles kopotie dati par 2014. gadu, ka pasīvā smēķēšana ir izplatīta mājvietās. 37% iedzīvotāju savā dzīvesvietā elpojuši cigarešu dūmus. Savukārt starptautiskā skolā smēķēšanas pētījuma dati rāda, ka pusaudži tiek pakļauti pasīvai smēķēšanai. Mājās ir ielpojuši citu cilvēku radītos tabakas dūmus. 48% ir pakļauti pasīvai smēķēšanai sabiedriskās vietās, bet 52% bijuši pakļauti pasīvai smēķēšanai skolā vai tās teritorijā. Mūsu bērni ir pelnījuši dzīvot no tabakas dūmiem brīvā vidē. Mūsu bērni ir pelnījuši elpot no nikotīnu brīvu gaisu. Tāpēc es aicinu ikvienu no jums uzņemties atbildību par savu bērnu veselību. Esiet sociāli drosmīgi un atbildīgi, neļaujiet nevienam smēķēšanai, vai tas būtu svešinieks, draugs, jūsu dzīvesbiedrs vai jūs pats. Mēs nevienmēr esam spējīgi izglābt no dažādām kaitīgām vielām atkarīgus cilvēkus, taču pasargāt savus bērnus no pasīvas smēķēšanas un tās radītā veselības kaitējuma mēs pavisam noteikti varam. Nobeigumā vēlos norādīt vēl kādu svarīgu faktu. Parādot sociālas atbildības piemēru un aizstāvot bērnus no tabakas dūmu ielpošanas, mēs arī ieaudzinām viņos gan spēju aizstāvēt atkarību izraisošām vielām. Mūsu veselību vistiešākā veidā ietekmē mūsu dzīvesveids, savukārt mūsu dzīvesveidu spēja pasargāt sevi un pateikt nē, atkarību izraisošām vielām. Cienījamie žurnālisti, paldies jums par jūsu atsaucību, ka jūs esat šodien šeit atnākuši, un paldies par jūsu gatavību informēt sabiedrību par šo akciju. Par to, kas ir Attiecībā uz šo kampaņu pirmkārt jau gribētu sākt ar nelielu skaidrojumu, ka šī pasīvā smēķēšana tas būtībā ir smēķētāja izelpoto tabakas dūmu vai arī jau degošu tabakas izstrādājumu dūmu ielpošana. Un jebkura situācija, kad nesmēķētājs ir spiests ielpošos dūmus, tā tad arī ir šī pasīvā smēķēšana. Viens no aspektiem, kādēļ tas ir tik svarīgi un kādēļ tas ir tik bīstami, ir viens no tādiem sabiedrībā plaši izplatītiem mītiem par pasīvo smēķēšanu. Proti, ja es neredzu dūmus, tā tad to nav, tā tad nav arī kaitējumi. Bet kā jūs arī varējāt šodien pirms preses konferences pārliecināties šeit blakus telpā burciņās noķertie dūmi, tie ir telpā un tie paliek telpu gaisā, tie paliek mēbelēs,
aizskaros un vidē, kur mēs atrodamies dienu dienā. Un šajos dūmos ir visas tās pašas kaitīgās kancerogēnās vielas, kas ir arī jebkurā cigaretē, ko uzņem smēķētājs smēķējot. Nedaudz pieskaroties likuma aspektam, tad, kā noteikts bērnu tiesību aizsardzības likumā, tad bērnu pakļaušana tabakā, ja viņiem par to ir iebildumi. Kā jau arī ministra kungs minēja, šis cilvēku īpatsvars mūsu sabiedrībā, kas vēl aizvien smēķē, ir liels. Un tāpat arī, ja mēs skatāmies no pagājušā gada, ka mēs aizsākām runāt par šo smēķēšanas un pasīvās smēķēšanas tēmu, tad, ja mēs esam strādājuši un ir daudz kas izdarīts, lai sakārtotu jautājumus un šī smēķēšana nebūtu publiskā telpā, atļauta, tad tik tiekšā mājas vidē tas ir daudz sarežģītāks uzdevums. Un arī turpinot šo darbu šī gada kampaņā, šis ir viens no mūsu pamat uzdevumiem, mēģināt aizsniegt cilvēkus un likt aizdomāties arī par to, kas tad notiek mājas vidē, kas notiek ar tuviniekiem. Un tādēļ arī viens no kampaņas vizuāļiem pasargā savu bērnu no cigaretes dūmiem ir kā šis teikt galvenā doma, jo šogad kampaņas mērķi ir tādos četros galvenajos virzienos orientēti. Pirmkārt, mēs gribam aicināt vecākus pasargāt savus bērnus no tabakas dūmiem. Mēs vēlamies aicināt arī pašus bērnus un jauniešus domāt par šo problēmu un izvairīties no cigarešu dūmiem. Tāpat arī mēs aicinām ikvienu cilvēku konkrēti rīkoties, lai izvairītos no tieši saskarsies cigarešu dūmiem un no pasīvās smēķēšanas. Un domājot, protams, arī par tiem cilvēkiem, kas smēķē, bet vēlas to atmest, kampaņas ietvaros mēs arī papildus stāstīsim un informēsim par jau esošo slimību profilaks un kontrols centra konsultatīvo tālruni iedzīvotājiem, kas vēlas atmestēšanu. Turpinot, es gribu uzsvērt, ka mēs esam pārliecināti, ka smēķēt nebaidzētu tikai 10 metru attālumā no publiskām ēkām un no sabiedriskām vietām, bet tāpat smēķēt nedrīkstētu arī vismaz 10 metru attālumā no jebkura vērā. Un līdz ar to, kā viena no aktivitātes tapusi šāda uzlīme, uzmanību bērns, ko jūs arī varējāt redzēt šeit pat blakus, un mēs aicinām arī ikvienu interesentu un ikvienu vecāku saņemt šīs uzlīmes, ko ir iespējams izdarīt mamām LV birojā un māmiņklubs.lv birojā un uzlīmēt to vai uz savu bērnu mugursomas skolas vai uz bērnu ratiņiem. Tāpat iesaistot arī kampaņas aktivitātēs bērnus, mēs organizējam plakātu konkursu 5. līdz 12. Klašu skolēniem, kuri, ka viens klašu kolektīvs ir aicināts, domājot par šo tēmu, izveidot savu plakāta maketu, sūtīt mums, un arī šie plakāti tiks ievietoti pasīvu smēķēšana.lv mājas lapā, kur būs iespējams arī veikt internetu balsojumu un pie uzvarētājiem kā galvenā balva. Un prieks tad arī dosies ciemos grupa astronauti, kas ir tāds, ceram, ka būs daudz atsaucības un interesanti. Bet vēl par kampaņas aktivitātēm, protams, mēs vērsīsimies pie cilvēkiem par dažādiem kanāliem un esam domājuši dažādas veidus, kā uzrunāt, un viens no tiem ir arī šāds kampaņas ietvaros taps videoklips, kas ar spēcīgu emocionālu vēstījumu divu nedēļu garumā tika demonstrēts visu Latvijas kinoteātros pirms visām pieaugušo filmām. Tāpat arī papildinās un savu darbību turpina mājas lapu pasīvsmēķēšana.lv, kur iespējams atrast gan jaunākos rakstus par šo tēmu, gan mītus un mītu skaidrojumu, kā arī skaidrojumu no likuma viedokļa. Aicinām visus sekot līdz arī aktivitātēm sociālajos portālos, to starp mūsu Facebook lapā, kas ir izveidota šim projektam. Un lai arī kampaņu mēs atklājam šodien, bet šeit jau mums ir 171 sekotājs, kas, es domāju, liecina jau pats par sevi, ka tēma ir aktuāla. Un prieks par to sabiedrība domā un interesējas. Vēlreiz atgriežoties pie šīs smēķēšanas atrašanas tēmas, popularizēsim arī savu tālu un ar internetu baneru starpniecību. Kurš šeit varat redzēt ilustratīvā veidā, kā tas izskatīt. Un
savas īsās uzrunas noslēgumā es varbūt vēlētos veikt video klipu, kas tad kampaņas ietvaros arī tiks demonstrēts. Paldies! Labdien visiem, man ir liels prieks piedalīties un atbalstīt šo liels prieks piedalīties šajā kampaņā. Un gribu teikt, man ir prieks pārstāvēt divas lomas, jo no vienas puses esmu arī jaunā māmiņa, par to esmu nesen aizdomājusies, kā cigarešu dūma ietekmē manu bērnu. Un jāsaka, liela daļa laika, no kuras varbūt mēs pārmetam jauniem vecākiem, mēs viņiem tikai radam vainas apziņu, bet šī kampaņa aizsāk ir pirmām kārtām izglītot un izstāstīt, ko tad īsti šie dūmi dara un kā tieši viņi saklabājas un kur un cik ilgu laiku. Un tāpēc es kā jaunā māmiņa varu pateikt, ka jau pat es vien šai kampaņai pievēršot uzmanību pamanīju daudzas lietas, par kurām iepriekš nebija aizdomājusies. Tā kā par šo es gribu apsveikt kampaņu, ka jau, manuprāt, tā ir izdevusies. Un no otras puses, protams, kā mūziķis gribu teikt, man šķiet, daudziem šķiet, ka stilīgi ir bijis smēķēt un iedzert jau no skolas laika. Tā ir kaut kā izveidojusies skaļākie bosīki klasē pārliecina par to pārējos. Un man ir liels prieks teikt, ka gribu laušu šo stereotipu. Arī mēs, stilīgie mūziķi, nevienmēr sekojam šim un gribu teikt, grupa astronauti neviens nesmēķē. Man ir liels lepnums to šeit šodien paziņot. Un gribu teikt, ka ceru izdosies uzrunāt arī jauniešu klātienē. Un šīs lomas ir mainījušās no skolas gadiem, ja skolas laikā tiešām varbūt bija stilīgi pamūktais skolas un uzpīpēt. Tad tagad arvien vairāk stilīgi ir tieši rūpēties par savu ķermeni, rūpēties par savu veselību un novērot ķermeni ilgtermiņā un kā tas, kāds izvēles mēs veicam šodien, ietekmēs mūsu nākotnē. Uz to es gribu mudināt savukārt vērst uzmanību jauniešu tieši un ceru mums kopā ar pārējiem mūziķiem grupās izdosies. Novēlu lielu veiksmi šai kampaņai. Tas ir tas, kas ir māmiņas
izelpā pēc cigaretes izsmēķēšanas jau vairākas stundas, tie ārkārtīgi, ārkārtīgi apdraud bērnu. Tāpēc faktiski pirmais, par ko mēs cīnāmies, ir pie ģimenes ar bērnu. Ģimenes locekļi nesmēķē gan lai ar savu piemēru pozitīvi ietekmētu bērnus, gan lai neatstātu negatīvas sekas uz bērnu veselību. Un tā tad ir jāsaprot, ka pirmkārt bērns ir daudz, daudz jūtīgāks par pasīvo smēķēšanu. Un pasaules dati, Latvijas dati drusku labāk, jo tie pasaules dati vērā arī mazatīstītās valstis. Pasaules dati liecina, ka tieši no mājās, no pasīvās smēķēšanas mājās ciešas vairāk bērnu. Un kāpēc bērns ir bīstamāk pieaugušajiem, jo bērns elpo ātrāk kā pieaugušais. Un tātad tas nozīmē, ka viņš salīdzinoši īsā laika vienībā uz kilogramu svaru ielpo daudz vairāk indīgo kaitīgo vielu. Bērna organisms nav nobriedis, un šīs indīgās vielas uz bērna organismu atstāja daudz negatīvākas sekas, un daudz, teiksim, ātrāk visas šīs problēmas attīstīsies. Vēl ir jāņem vērā, ka, ja cilvēks smēķē telpās, tad visas šīs indīgās vielas nosēžās ar putekļiem uz grīdas, viņas nosēžās uz visām rotaļlietām. Mēs labi zinām, ka mazajiem bērniem ir princips, kas rokā tas mutē. Tātad viņi šīs indīgās vielas dabū atkal vairāk kā pieaugušiem. Un ir objektīvs rādītājs, tas ir kotinīna līmenis urīnā, tātad pēc kur var noteikt, cik daudz nikotīna ir uzņēmis cilvēks. Un tātad bērniem, kuri ir pakļauti pasīvai smēķēšanai, šis kotinīna līmenis ir par 70% augstāks nekā pieaugušajiem. Un, diemžēl, mēs tūlīt runāsim par vienu Amerikā veiktu pētījumu, izrādās, ka arī pie neliela šī kotinīna līmeņas nozīmē, ka varbūt mājās nesmēķiem bieži un daudz, bet tad, ja šis līmenis ir neliels, tāpat ir negatīvi ietekli uz bērnu veselību. Un tātad, kas ir galvenās problēmas, kas apdraud bērnus, kuri pakļauti pasīvai smēķēšanai? Tātad, jau no 70. Gadiem ir apkopoti dati vairāk kā par 70 pētījumiem, kuros ir apkopot dati par 10 000 bērnu, un ir pierādīts, ka par 60% biežāk šie bērni slimos ar bronhītiem, bronhiolītiem un dzīvā opceļu infekcijām. Ja ģimenei kāds smēķē, tad pieauga tāda traģēdija kā zīdainīša līdz mēnešu vecumam var mirt pēkšņi it kā bezredzami iemeslu. Tātad, ja ir pasīvā smēķēšana, šis risks dubultojās. Ja ģimenei noslēdz uz alerģijām, tad bērniem, kuri pakļauti pasīvai smēķēšanai, daudz biežāk būs ar sēkšanu un ar asmu saistītā slimšanu. Tāpat arī it kā sīkums, bet pasīvai smēķēšanai pakļautie bērni daudz biežāk slimo ar vidusposa sirdsapstākļiem. Tas nozīmē, ka viņiem biežāk jālieto antibiotikas. Antibiotika lietošana nozīmē sabojāt imunā sistēmu, tad būtībā pasīvā smēķēšana man ir milzīga kaitējuma bērnu veselībai. Un par ko, teiksim, citu var teikt, jā, man bērni neslimo, bet ir veikti plaši pētījumi, kur pierāda, ka pasīvai smēķēšanai pakļautie bērni, ka viņiem ir problēmas ar šo mentālo attīstību, ar psihomotoru attīstību. Šiem bērniem ir sliktāks sekmes skolā, viņiem grūtāk ir iemācīties lasīt, viņiem ir sliktāks rēķināšanas prasmes. Pasīvai smēķēšanai pakļautiem bērni biežāk ir ar depresijām un trauksmainību. Lai cik dīvaini nebūtu, pasīvai smēķēšanai pakļautie bērniem ir biežāk neatrašanās stundu zaudējumu. Lūdzu, lūdzu, rakstiet par to. Būtībā tas ir tas, ko mēs varam novērst. Ja? Tas ir ļoti viegli novēršams. Jo sākumā nesmēķējam bērnu klātbūtnē, un tad pieaugšie pašādīt smēķēšanu. Nav nevienas tādas mātes, kas gribētu apzināti nodarīt savam bērnam kaitējumu, bet kaitējumu var nodarīt arī neapzināti. Tāpēc lūdzu rakstiet par to, informējiet, un mūsu bērni kļūs veselāk. Sarunām, kas mums jāreiz starp bērniem un vecākiem, jo bērni
viņš tā ir mūsu dāvana, tas ir mūsu atbildība par viņu. Un tenībā laikā tas ir tā mūsu uzdevums, mūsu dzīves soli, ka mēs ejam kopā cauri. Un tikai ar sarunā mēs tam arī kaut ko atrisinām tādā veidā, ka nevis neizdrunājums, tikai papārcot mamā, bet tieši izskaidrot, ka pēc, ko mums nevajadzētu iet tieši tur, kur smēķē. Un tajā mirklī, ka mēs esam kopā, bērniņš šo piepiksē, un kā mēs esam bērni pats svarīgākais jaunu tētis. Un nākamajā reizē, kad mēs neesam klāt, viņš atcerēsies to vienalga, un arī varbūt izvēlēsies to ceļu iet citādāk apkārt šiem domiem, ne tieši cauri. Bet jūs skaidrs arī tas, ka ir sarežģītāk, ja mājās smēķē vecmāmi, viens tētiņš vai tēts vai mammi, un tad ir grūtāk izvairīties no tiem domiem. Bet no otras puses, tur mēs atkal varam vērsties pie šī temata sarunas un uzrunāt to, vai tiešām mums vajadzētu smēķēt mūsu bērniem klātbūtnē, mazbērniem klātbūtnē, tas viņam kā inda. Un šī kampaņa, un šeit ir ģeniāli to, ka vienkārši mudina pievērsties mūsu bērniem tieši konkrēti un runāt ar viņu. Bet ne jau arī tikai par mūsu bērniem, ja mēs uz ielas redzam, ka kāds cits smēķē bērnu klātbūtnē, mēs viņš varam tūt, lai viņu paiet palam, vienkārši nevajag baidīties runāt, bet tu savā starpā runāt un uzrunāt lietas. Un modināt bērnu savā starpā runāt par to. Jā. Jā. Un arī, protams, tev aicināt visas fiziskās aktivitātes kopā iešana dabā, kopā ēst veselīgas maltītes un tādā garā. Un es varētu nosīt arī tādas kā savu veidu vēstules, ko bērns varētu rakstīt mammai un tētim, ja viņa vecāks mēģināt. Tā būs tā kā tāda neliela loma spēle. Un pavisam maz bērns teikt mammai. Mamma, tu ir bēdīgas acis. Uzmīgāji dzird, kā tu rādi, kad zvani tētis. Es zinu, mamma, man ir ļoti smags plaušu karsons, bet es gribu būt vesels, tad pat ļoti kā to gribi tu. Es izmisirošos. Es tiešām izmisirošos. Un kad vien būsi mājās, zinu, ko izdara mamma? Nekad, nekad vairs nesmēķēt, kur tu mā esmu, es vai būšu. Un pastāst par to arī citām mamām un bērēm. Labi? Mērī. Man ir tikai viens gadiņš, un es joprojām ātu mammas pienu, bet es esmu jau tik daudz smēķējis. Par ko tu brīnies? Tu nezināji? Mamma, labi, es tev pastāstīšu. Jūs abi ir tētis smēķēt virtuvē. Jūs atvērāt logu, ieslēdzāt vai no sūdzēju, bet aizvērāt durvis uz istabu. Tu jau nezini, cik viltīgi jauni ir pie cipašu domu, ja neredzētu, nevanās, un klusi nē. Tā ir izskatās tikai pieaugušajiem. Bērnus domi neprot apmānīt. Bērni to sāc tāds, kā tie ir patiesībā. Kā lieli, dusmīgi pūti trējumiem galā, kas krācās caur durvju apakšu, ieskāpums un noteikti vārdus un zaļus, ar tādiem kariem pirkstiem jauni ķiķināja, ar putinājumu, ar tēmu putinājumu. Domi ieelpojot skrāpēju un potu un stādīju manīsies jaunu putis. Jūs bieži smēķējāt, tad, kad es biju jāizmēķis. Es pamodos to zilo būti dēļ, man bija bēlā, bet es klusēju. Un tu tikai domāji, ka man viss ir kārtībā. Mamma, es tik ļoti baidījos no tiem dziliem uzmācītiem domiem. Turklāt, es jau tos ieelpoju daudz vairāk un tā pieaugušu, jo mans plāšas vēl ir mazus un sākoju daudz ātrāk. Stundām jau pēc cituši domi klīdot manām drēbītēm rotēdētām. Iepriekšēji vēl nebija izskatuši, bet tu vai tēci jau atsatīja papildus vērus domas no jaunas cigaretes. Un viss sākās no galva. Jā, es zinu, mamma, jūs ar tēti domājāt ar mani, jūs centāties, loks tiešām bija vaļā. Bet, ja tu būtu zinājis, ja citas mammas un tēti, omas un māki to zināja, tu redzi, cik mums ir daudz. Evelīnai bija par mamma. Atņem tētis, bet tās ir oma un omas. Es labi, ka šie bērni vesel, tas tiešām ir labi, bet viņi ne jau visi. Kāds mazs puisēns nepamodās no Rīga, un viņš ir traukšēni gan māko meitenes. Ārsti teica, pēkšņās nāves sindrēt, bet viss bija vienkārši. Viņi vienkārši blokus smēķēja. Paldies Dieviņam, daudz bērni ir pat tās blokus, tomēr viņiem ir klēpus, astmi un bronhīts. Vakars sūta zemlīdzē, rakstu klēpus, sīrups, tabletes un visāds izmeklēšanas veidi. Bet tikai mums ir būtu līdzācis ar to vienu pieaugušie neaizdētu cigaretu tur, kur blakus ir vai būs bērns. Mamma, pastāsties par to lūdzu citām mamām un citiem tētiem. Tas būtu no bērniem skatījumu. Paldies! Paldies visiem par pārbūtumu.
Paldies. Paldies.